Ir ļoti svarīgi, lai mēs varam savus bērnus palaist pa pilsētu un nebaidīties, ka viņi tiks piekauti, apzakti vai kaut kas cits ar viņiem slikts tik izdarīts. Tāpatās par mums pašiem. Ko viens ir ķerts iet uzreiz, jā. Šovasar Rīgu pārsteigušas vairākas ziņas par jauniešu bandu savstarpējo attiecību kārtošanu. Bijuši atsevišķi uzbrukumi gan jauniešiem, gan pieaugušajiem. Mediju virsrakstos nonākuši vārdi Origo bērni un Imantas banda, bet sociālajos tīklos izplatās paziņojums par grupējuma banāni veidošanu. Tikmēr policija saka, ka tas nav nekas nopietnas un tikai atsevišķu indivīdu nesaskaņas. Turklāt šobrīd lielākajai daļai no likumsargu redzeslokā nonākušajiem nav pat 15 gadu. Lielais jautājums – vai Rīgā ir droši? Tā ir lielā mērā izglītības sistēmas problēma. Nu, mums skolās šie te bulijošanas un šie te radītāji ir nepiedodami augsti, ja, un skaidrs, ka tas nonāk arī uz ielas, ja, un teiksim, izplatās un tamlīdzīgi. Un tā ir tā nešaubīgi ir problēma. Nu, pilnīgi noteikti tā nešaubīgi ir problēma. Sociālie tīkli, protams, uzkurina, nu, teiksim, padara to visu tikai asāku un tā. Bet, nu, nē, nu, vienkārši policija ar to jātiek galā, ja? Policija skolā un vecākiem ar to jātiek galā. Latvijā tā situācija ir tāda, ka no vienas puses mūsu drošības situācija, nu, it kā galīgi nav spīdoša, ja? Mums ir lielākais slepkavību skaits uz 100 tūkstošu iedzīvotājiem Eiropā. Tur svārstās pa gadiem, bet, nu, vidēji, teiksim, 5 slepkavības 100 tūkstošu iedzīvotājiem. Kādā, kas ir lielākais, augstākais radītājs Latvijā? No otras puses 95% vai pat vairāk no šīm slepkavībām ir sadzīves slepkavības alkohola reibumā. Nu, teiksim, un kuras, nu, principā it kā nerada tādas sabiedrības apdraudējumu sabiedrībā, ja vien jūs neesat tieši tajā kompānijā vai tajās kompānijās. 79-80% iedzīvotāji jūtās droši Latvijā. Nu, teiksim, viņi nejūtās apdraudēt uz ielas vai publiskā vidē. Nu, kas tā arī šķiet kaut kā varētu būt, ja? Mums nav sajūta, ka mēs dzīvotu kaut kādā tādā nedrošā vidē. Mēs ik pa brīdim redzam, nu, kur kaut kādus tos atsevišķos gadījumus, kur visas šīs problēmas pēkšņi izgaismojas milzīgā mērogā, kā tur Jēkabpils, tur sievietes, tās slepkavība vai vēl kādas. Un arī šīs te jauniešu bandas un tā tālāk, kur policijai nav risinājuma un vispār nav arī tāda izpratne un skaidrības, ko darīt un kā darīt un vai likumdošana, ko ļauj un ko neļauj. Drošības situācija mūsu valstī pasliktināsies un pasliktinās. Nu, tas tā kā paisums paceļ visas laivas vai bēgums nolaiž visas laivas, tāpatās arī ar valsts dzīvi. Ja? Nu, bēgums nolaiž visas laivas. Policija un tiesības sargājušās sistēmas, tas ir viens no retajiem vispār iemesliem, kāpēc pastāv valsts. Valsts, kāpēc mums ir vajadzīga vispār valsts? Valsts mums ir vajadzīga tāpēc, lai mēs nevis paši viens otru kaut kā aizsargātos, kā nu mākam viens no otra, un paši īstenotu vardarbību pret saviem ienaidniekiem vai tiem, kas slikti uzvedās, jā, un tā. Bet lai būtu kaut kā, teiksim, valsts ir tas, kuriem mēs deliģējam, teiksim, šo te pienākumu sargāt mūsu un pielietot spēku. Un tamlīdzīgi un tā joprojām. Tātad nodrošināt kad elementāru kārtību uz ielām un to, lai mūsu bērni būtu droši un to, lai mūsu sievietes būtu droši, tas ir primārais. Tas ir viens no pašiem galvenajiem, fundamentālākajiem valsts pienākumiem.